Līdz ar premjeras laimdotas straujumas rīkojumu atbrīvot no pienākuma pildīšanas savu parlamentāro sekretāru Rihardu Kolu, palielinājušās domstarpības valdošo partiju vidū. Nacionāļi uzskata, ka notiek mēģinājums viņus izprovocēt, lai kristu valdība. Savukārt zaļzemnieki krasas pārmaiņas nav gatavi rosināt. Turpinam ar Līcīti. Pēc mēs mēnešu aizvadītajām valsts prezidenta vēlēšanām uz kādu laiku pieklusa runas par valdības krišanu, lai atkal tās uzvirmotu šonadēļ. Nepiekāpīgās attieksmes dēļ par bēgļu uzņemšanu Latvijā, premjera lēmdot straujumu no amata atbrīvojis savu parlamentāro sekretāru Rihardu Kolu. Viņa pārstāvētā Nacionālā apvienība norāda, ka atsevišķi koalīcijas partneri vēlas izstumt no valdības visu Latvijai tēvzemēm brīvībai LNNK. Ir grūti pateikt, vai gala mērķis ir valdības sastāvmaiņa, respektīvi vai mērķis ir mainīt koalīciju veidojošo partiju sastāvu, vai mērķis ir iegūt vienu vai otru amatu, kur varbūt noskatījusi ir kāda konkrēta persona. Dzindars neatklāja, vai šī persona ir vienotības līderi Solvi Tāboltiņa, kuras vārds Sēmas kulāros, jau labu laiku tiek saistīts ar vēlmi kļūt par nākamo premjeri. Viņu saruna Latvijas televīzija šodien neatsaucās, taču izmaiņas koalīcijā varētu būt straujāks, ja tās atbalstītu trešais partneris, Zaļo un Zemnieku savienība, kas šajā situācijā ir nogaidoša. Koalīcijas līgums sen jau nav spēkā, un to es jau iepriekš jau teicu, tā kā nevar pārkāpt to, kā vairs vispār nav, es teiktu tā. Ja? No, vadoties no šīs situācijas, protams, strādā joprojām valdību, un viņa arī, manuprāt, ir ilgi strādās. Nu, kāda būs, teiksim, šī sastrādāšana, tas ir gan cits jautājums. Ja? Tas nav mums adresēts jautājums. Jau kādu brīdi Saeimas kulāros tiek apspriest iespēju izslēgt no koalīcijas Nacionālo apvienību, kas nozīmē šīs valdības krišanu, un tā vietā par koalīcijas partneriem ņemt reģionu apvienību un no sirds Latvijai, katrai no partijām atvēlot pa vienam ministru portfelim. Tikmēr Dzinters uzsver, ka partija nepakļausies provokācijai par amatiem un turpinās strādāt valdībā. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.